Šodien netālu no brīvības pieminekļa notika uzbrukums mūsu kolēģim Jānim Lauvam. Šo uzbrukumu visticamāk izprovocēja cilvēks vārdā Mārtiņš Krusts, kurš savā soctīklu profilā ierakstīja aicinājumu saviem sekotājiem izsekot Jāni Lauvu, nomest viņu uz zemes un rīkoties pēc seek and destroy tehnikas. Šo ierakstu atbalstīja Eiroparlamenta deputāta amata kandidāts Artis Pabriks. Visticamāk, tieši tas pats cilvēks, kurš savulaik atbalstīja lietussargu revolūciju un tajā notiekošos nemierus, bet nekādu atbildību par šo neuzņēmās. Uzbrukumu realizēja cilvēks vārdā Maksims Šeinīns kopā ar saviem līdzinātājiem. Viņš nenoliedz to, ka viņš šo uzbrukumu ir veicis, un tas būtu tiešām muļķīgi, jo ieraksts šobrīd ir izplatījies pa visiem soctīkliem. Bet vēlos pateikt to, ka tas, kurš ir uzbrucis Jānim Lauvam, ir uzbrucis arī mums visiem. Tāpēc pirmdien valsts policijā tiks saņemts iesniegums ar visiem attiecīgiem pierādījumiem, kuri tika fiksēti ar tehniskiem līdzekļiem un attiecīgo izziņu par nodarītiem miesas bojājumiem. Un tas, ka Mārtiņš Krusts savās bailēs tagad ir izdzēsis to ierakstu, protams, ka viņam nepalīdzēs. Mēs visi ceram, ka valsts policija rīkosies atbilstoši likumam un sauks pie visstingrākās atbildības nekārtības cēlājus un uzbrucējus un sodīs tos atbilstoši Latvijas Republikas likumdošanai.